Latvija ir bagāta ar upēm, ezeriem, mežiem un pļavām, un ogošana, sēņošana, peldēšanās, makšķerēšana, augu vākšana ir neatņemama vasaras sastāvdaļa. Jāatceras, ka bez saimnieka upju, ezeru, mežu nav. Tie pieder valstī, pašvaldībai vai privātpersonām. Valsts un pašvaldības mežos ogošana, sēņošana, augu vākšana ir pašpatēriņam iespējama bez jebkādiem ierobežojumiem. Tāpat arī peldēties un makšķerēt var brīvi ik viens no mums. Protams, ikvienam ir jāievēro dabas aizsardzības prasības, nedrīkst kurināt ugunskurus tam nepiemērotās vietās, noteikti ir jāsavāc savi atkritumi, jo tas, ka valsts ir īpašnieks, nozīmē tikai vienu. Īpašnieki esam visi mēs, Latvijas iedzīvotāji, un ikvienam pret savu mantu ir jāizturas kā gādīgam saimniekam. Lielākais valsts mežu apsaimniekotājs ir akciju sabiedrība Latvijas valsts meži, kas dabā ir uzstādījusi informatīvas zīmes ar savu logo, kas liecina, ka mežs ir valsts mežs. Latvijā ir arī 203 publiskie valsts īpašumā esošie ezeri, no kuriem populārākie ir Usmas ezers, Burtnieku ezers, Kaņiera ezers, Cirīša ezers. Savukārt publiskās upes status ir piešķirts 42 upēm, un tādas ir piemēram Salaca, Gauja un Daugava. Jāņem vērā, ka dažas upes ir publiskas visā garumā, dažas tikai noteiktos posmos. Īpaši atbildīgi ir jāizturas atpūšoties vietās, kurām ir noteikts īpaši aizsargājamas dabas teritorijas vai mikrolieguma status. Populārākie no tiem ir Ķemeru nacionālais parks, Gaujas nacionālais parks un Rāznas nacionālais parks. Ar aizsargājamo dabas teritoriju sarakstu var iepazīties dabas aizsardzības pārvaldes mājaslapā, kā arī, protams, pašos dabas parkos ir uzstādītas informatīvas zīmes. Par noteikto prasību pārkāpumiem ir paredzēta administratīvā atbildība, un naudas sods par atsevišķiem pārkāpumiem var sasniegt pat 1000 eiro. Savukārt, ja darbība rezultātā ir nodarīts būtisks kaitējums videi, cilvēku veselībai, mantiskajām vai saimnieciskajām interesēm, tad var iestāties pat krimināla atbildība. Savukārt privāti īpašumā esošajos mežos, ezeros un upēs bez īpašnieka piekrišanas, bez īpašnieka atļaujas nedrīkst ogot, sēņot, peldēties vai veikt citas aktivitātes. Arī tad, ja šī teritorija nav iežogota. Jo tiesība akti neuzliek īpašniekam pienākumu iežogot vai kā citādi apzīmēt savu teritoriju, tomēr domstarpību mazināšanai, lai būtu skaidrs teritorijas robežas, kurās tad privāta personas var atrasties, arī privāto mežu, pļavu un citu īpašumu īpašniekiem būtu ieteicams apzīmēt savu teritoriju, novietojot informatīvās norādes. Tā kā īpašniekam ir tiesības aizturēt īpašumu pārkāpēju, kā arī tā mantu, kā ķīlu iespējamo zaudējumu atlīdzināšanai, tad iesaku ogot, sēņot un atpūsties Latvijas valsts mežu īpašumos, kas visā Latvijas teritorijā ir plaši pieejami, ir apzīmēti ar Latvijas valsts mežu īpašuma informācijas logo, un jau iepriekš ar mežu novietojumu, mežu izvietojumu var iepazīties interneta vietnē mammadabakarte.lv. Tajos gadījumos, kad zeme pie publiskā ezera, upes vai jūras pieder privātpersonai, jāņem vērā, ka īpašniekam ir jānodrošina brīva piekļuve pie ūdens tilpnes. To paredz Tauvas josla, proti tā ir sauszemes josla gar ūdeņu krastu, ko bez maksas un bez iepriekšējas saskaņošanas drīkst izmantot kājām gājēji. Gar privātu ūdeņu krastiem Tauvas joslas garums ir 4 metri, gar publisko ūdeņu krastiem tie ir 10 metri, bet gar jūras priekrasti 20 metri. Jāuzsver, ka Tauvas josla privātpersonām ir paredzēta kā pārvietošanās teritorija. To var izmantot, lai pastaigātos, pasauļotos, atpūstos, bet bez īpašnieka piekrišanas. Tajā nevar celt teltis, ierīkot nometnes, kurināt ugunskurus vai veikt citas ilgtermiņa atpūtas darbības.